Es tajā brīdī biju ārzemēs, un tad es braucu uz Rīgu, bet Rīgā mani lidostā uzreiz apcietināja, izsūtīja uz Maskavu nākamo lidmašīnu, tur arī paturēja pāris stundas, un tad iesēdināja lidmašīnā uz Frankfurtu, un tā es 4. maijā netiku uz šo sēdi. Ļoti žēl, ka es neesmu klāt tieši beidzamajās darba grupas sēdēs, jo tur, pretrunā ar to, ko es biju domājis, tika viens punkts ielikts deklarācijā par tā saucamo pārejas periodu. Un, manuprāt, tas bija ļoti bīstams, jo tas varētu nozīmēt, ka mēs atsakamies no šīs valsts atjaunošanas mērķa. Rietumvalsts neatbalstīs, starp citu, mūsu valsts atjaunošanu, jo viņi ļoti baidījās par to, kas notiek, ja Padomju Savienība sabrūk un kas, ja Gorbačovs zaudē vāru. Tāpēc viņi vienmēr bremzēja mūs. Un tas viņiem būtu bijis labs iemesls teikt, jūs jau paši, kā sakot, tagad pārejas periodu, nevis neatkarību un tā, bet tas tomēr palika pašā beidzamā variantā. Un tad es mēģināju skaidrot rietumos, ka tas nenozīmē, ka latvieši ir atteikušies no valsts atjaunošanas mērķa. Faktiski deklarācijas pats pirmais projekts, ko es prezentēju 21. martā Zinātņu akadēmijā 3 dienas pēc vēlēšanām. Šī deklarācija ir tapusi, 2 mēnešos. Bet, protams, tas ceļš uz neatkarību balstās jau, ko Trimda un es kā jurists jau iepriekš biju formulējis, kā Latvijas valsts nav gājusi bojā, bet turpina pastāvēt kā tiesības subjekts. Līdz ar to tas priekšlikums bija, kā darbojas Satversmes pamatpanti, ieskaitot demokrātijas principus un tā tālāk, bet padomu normas pagaidām paliek spēkā, kamēr tās pamazām nomainītas ar jaunām tiesību normām. Tad Latvijas nepārtrauktības doktrīna šeit jau parādās kā deklarācijas sastāvdaļa. Kā organizē valsts varu. Ļoti svarīgs punkts bija par ministru kabinetu, kad jāpārņem valdību. To arī 7. maijā, 3 dienas pēc 4. maija deklarācijas patiešām izdarīja. Bet man bija tiešām jāspiež uz šo punktu, kur nevar atstāt padomu valdību un tikai parlaments strādā. Es domāju, tas mērķis tev drosmi. Un mērķis bija atbrīvoties no padomju okupācijas varas, no padomju koloniālisma, no šīs nospiedošās rusifikācijas. Un es teiktu tā, pēc 18. novembra Latvijas valsts proklamācijas šis ir otrais svarīgākais Latvijas valsts gribas noformulējums. Tātad pirmais bija, ka mēs gribam savu valsti, un otrais, ka mēs atjaunojam savu valsti pēc 50 gadu okupācijas.